Re, viss ēters ir te! Neierastā laikā no 8 vakarā līdz pat 3 rītā interesentiem būs iespēja no jauna iepazīt Arkādijas parku. Nevis vienkārši izstaigāt, bet pieredzēt stāstus par naksnīgo Rīgu. Tas ir mērķis laust šo stereotipu, ka naktīs parkos, nezinu, cilvēki tikai sēž lieto alkoholu vai te guļ bezpajumtnieku, un tā ir kaut kāda bīstama, nepatīkama vieta. Mums vienkārši ļoti patīk parki, mums ļoti patīk cilvēki, mums ļoti patīk interesanti un dažādi cilvēki un šī sabiedrības dažādība, ko mēs varam satikt pilsētu vidē. Un jā, mums vienkārši ļoti gribējās izdarīt kaut ko naktī un parkā. Režisore Martēlīna Martinsone kopā ar Aneti Konsti kādā naktī apbraukāja vairākus Rīgas parkus, skatoties, kas tur notiek. Tiešām bija jauka tā sajūta, ka stereotips, ka parks ir tāda bīstama, dīvaina vieta, naktīs pilnībā neattaisnojās, jo mēs vienkārši redzējām pavisam kaut kādas citas lietas. Mēs satikām cilvēkus, kuriem mēs arī dažiem parunājāmies, dažus mēs vienkārši vērojām. Un tad no tiem novērojumiem mēs atradām tādus 8 stāstus, 8 varoņus, 8 idejas, kuras mēs arī realizējām. Viens no stāstiem būs par kādu tēvu un bērnu. Kādā vakarā, kad bērns nevarēja aizmigt, tēvs pastaigājās pa parku un stāstīja pasaku. Stāstos parādās arī citas sabiedrības grupas. Mums ir dažādi varoņi jaunieši, mums ir sieviete, kas skrien, sieviete, kur ir izbēgusi no mājām, mums ir vīrs, kas dara kaut ko mistisku, un tad mēs tikai uzzinām, ko viņš tur dara, ir bezpajumtnieks, kas šeit dzīvo, nu daudz dažādi varoņi. Vietējie vispār šo māju sauc par spoku māju. Pirms kādiem gadiem 10 šeit pazuda divas meitenes. Stāstus atdzīvina pazīstamas balses, piemēram aktieri Ģirds Krūmiņš, Daika Kažociņa, Ivars Kļavinskis, Marija Linerta un citi. Savukārt vizualizācijas veidosies no dažādām gaismošanas tehnoloģijām. Tas vienojošais faktors šeit varētu būt Rīga. Attiecīgi katrs tas stāsts pats par sevi raksturo kādu citu grupu, un arī attiecīgi tad gaismu režija ir pieskaņota šim stāstam. Mans aicinājums būtu iedziļināties un izjust šos stāstus, un tad jau jā, tur katram tam stāstam ir sava emocija būt atklāta. Un Zvejnieca un Igors Stūns, Latvijas televīzija.